Šajā piemērā izskatīšu peļņas un zaudējumu grafika attēlojumus, kur katrā no tiem attēloti rezultāti par 42 trading dienām. Pirmais attēlo negatīvu rezultātu tradojot, taču otrais pozitīvu rezultātu. Abos laika posmos tikusi izmantota viena un tā pati stratēģija ar nelielām izmaiņām. Protams, ka pat šīs nelielās izmaiņas stratēģijā var radīt manāmas atšķirības rezultātā. Arī sakritībai var būt svarīga loma. Tomēr šajā piemērā tieši stratēģijas izpildījums ir faktors, kas ticis visvairāk uzlabots. Pirmajās 42 dienās bieži un regulāri tikuši pieņemti lēmumi, kas neatbilst trading stratēģijai. Arī pacietība bijusi ļoti zemā līmenī. Vēlme gaidīt ievērojumu peļņu vienā treidā regulāri rezultējās lielos zaudējumos, un kopumā skats tika vērsts uz vēlmi ātri nopelnīt. Otrajās 42 dienās treidi gandrīz vienmēr tikuši atvērti virzienā, kā paredz trading stratēģija. Pacietīgi bija gaidīts pat brīžos, kad atvērtais apjoms bijis pārāk liels, un tikušas izjustas bailes zaudēt vairāk kā vajadzētu. Treidi regulāri tikuši aizvērti daļēji, lai negatīva iznākuma gadījumā rezultāts nebūtu pārāk nepatīkams, kā arī pozitīva iznākuma gadījumā nebūtu jāpārdzīvo, ka tikusi palaista garām laba izdevība. Treidojot nekas nav garantēts, tomēr stratēģija un tās izpildījums var uzlabot izredzes nopelnīt. Tradera klubs mājaslapā ir pieejami bezmaksas apmācību materiāli, kas tev varētu būt noderīgi. Links būs komentāros.